Protams, kad rūpīgi sakojam, vajag vai nevajag atvērt papildus vietas. Līdz šim mums ir izdevies diezgan rūpīgi noprognozēt, un vietas ir pietiekoši. Jāsaka, ka šajā ziemā droši vien gan ņemot vērā to, kad bezpajumtnieki kļūst arvien informētāk, gan arī viņu kļūst arvien vairāk, kā arī augstums, ir pieaudzis bezpajumtnieku skaits patversmēs. Jau vairāk kā 700 nakšņo, tātad mūsu gan Rīgas pašvaldības, gan arī Rīgas pašvaldības līguma organizācijās. Arī patreiz esam mēģinājuši izmantot vietējos paši savus resursus, nevis papildus, lai atrastu varbūt arvien jaunas līguma organizācijas. Ir bijis arī konkurss, mums ir izdevies atrast papildus vietas Bolderājā, par ļoti pieņemamām cenām, varbūt arī krīzes situācija savā ziņā ir palīdzējusi šīs cenas samazināt, jo arī daudzi uzņēmēji tomēr domā, kādu jaunu nišu ieņemt, ir daudziem atbrīvojušās arī telpas, tās pašas hosteļu telpas, nāk un piedāvā. Līdz ar to šajā ziemā mums ir izdevies atrast papildus. Esam meklējuši arī rezerves, teiksim, savā sistēmā, pārvietojot ģimeņu nodaļas bezpajumtniekus uz mūsu pašvaldības krīzes centru Marsa gatve. Arī šeit vīriešu patversmē jau no 1. Februāra izveidosim papildus 30 līdz pa 40 jaunas vietas. Līdz ar to jāsaka, ka līdz šim mums ir veiksmīgi izdevies vietu skaitu nodrošināt.